Re, viss ēters ir te! Toms Brits jau sen ir deklarējis, ka Latvijā Jāņi būšot sausi, saulaini un pietiekami silti, bet nu, šaubas nu, neatstāja. Nu, Latvijā tikai pieņems apšaubīt. Tomēr nians cilvēkiem arī patīk. Jāpārliecinās. Otra Ilze, Ilze. Labrīt, es varu tikai un vienīgi piekrist Toma Briča teiktajam, ka gan šodien, gan Jāņi, gan arī gaidāmās brīvdienas Latvijā būs saulainas. Šodien gaisa temperatūra būs no plus 19 līdz plus 24 grādiem, un diena lielākoties saulaina nokrišņi nav gaidāmi, un par gaidāmajiem svētkiem, tad līgo dienā saulains laiks nokrišņi nav gaidāmi, gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 19, plus 26 grādiem. Protams, svarīgi zināt, kādi laikapstākļi ir gaidāmi Jāņu naktī. Tad arī Jāņu naktī lietus netiek prognozēts un gaisa temperatūra būs robežās no plus 11 līdz plus 14 grādiem. Pierimstot dienvidu puses vējiem, vietām var sabiezēt arī migla. Tas varbūt kādam var patraucēt to papardi ziedu meklēt. Bet katrā gadījumā Jāņu diena arī solās būt saulaina bez nokrišņiem un gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 21, plus 27 grādiem. Un turpmākajās dienās kļūs arvien karstāk.